putekļu mākoņi, motoru rūkoņi, ātrums un azarts. Tā raksturojums Madonā aizvadītais Baltijas čempionāta pirmais posms, Latvijas čempionāta pirmais posms un Lietuvas čempionāta pirmais posms enduro. Ir ieradušies ļoti spēcīgi sportisti, neskatot to, ka mūsēji ir arī ļoti spēcīgi. Tomēr braucam pa desinieku Eiropā, arī ir Siliņkungs brauc iekšā desiniekā, tad ir Leoka dinastija no Igaunijas ir atbraukusi ļoti spēcīgi motoklubu, 8 komandas ir spēcīgas ļoti. Tā kā lietuvieši tāpat tās ir savu čempionātu, tomēr viņi izspēlē šeit. Ja? Tad viņi arī visi spēcīgi ir atbraukuši un sastāvs ir, domāju, ka ir ļoti spēcīgs. Jo, ja mēs runājam par lielām lietām, tad Igauņi mūsu brāļa tauta pagājuši gadu nācija kausā izcīnīja 5. Vietu pasaulē. Nu, tā tad šie cilvēki gan ātri tomēr pārvietojās un brauc. Vērienīgās enduro sacensības organizē biedrība Latvijan Baja sadarbībā ar Latvijas Motorsporta Federāciju, Maratons LTD un Madonas novada domi. Esam pilsētā, kurā esi gaidīts, tā ir Madona un tāpēc arī ļoti liels paldies ir pašvaldībai un vispār cilvēkiem, kas uzņēma un tieši par visiem cilvēkiem, kas ir ļāvuši izmantot viņu teritorijas un nav ar sapratni ir attiekušies, kad ir arī šādam sportveidam jābūt. Šis ir jau 17. Gads, kopš biedrībai Latvijan Baja izveidojusies laba sadarbība organizējot sacensības tehniskajos sporta veidos un 3. Gads, kopš Madonā ar pilnu spāru tiek atjaunots enduro sacensības. Kausa organizatoris šeit tam ir īpaši piemērota bāze. Es tomēr arī braucu daudz gadus, ja, un enduro, un es biju Latvijas izlasē, un arī braucu tieši šito sporta disciplīnu, un teiksim, mēs braucām toreiz, ja mums nebija iespējas, mēs braucām Karpatus, Svaļavus, kur bija lielie čempionāti, teiksim, Padomu Savienības laikā. Tad šī vieta ir arī tāda pasakaina, kad tu brauc ar baudu, tev ir viss kaut kas, nu daudzveidība, kalni, lējas, mazie celiņi, vēl visi saglabājies tāds, tiešām interesanti. Super, laiks izdevies. Rasa laba, viss kārtībā, pašam arī iet tā kā viss bez lielām kļūdām. Un tehniski viss kārtībā? Jā, viss kārtībā. Līdz galam būs tā? Protams, tā turpināt. Salīdzinot ar iepriekšējo gadu, šogad trase pārveidota teju par 80%. Tās kopējas garums ir 72 km, kuros iekļauti 3 sarežģīti ātrumtesti. Atvēzējāmies uz tādu mazu ekstrēmo smilšu posmiņu, kas būs tāds mazais iesildīšanās posms, tad ļoti masīvs pārbrauciens un tad iet iekšā kārtīgā enduro posmā, ko tas nozīmē. Tas nozīmē pa meža takām, pa maliņām, pa celiņiem, pa bedrēm, pa akmeņiem, pa visu tātad tas tāds enduro posms ar 4 km grūtību. Un tulītās, kur mēs atrodamies pēc 200 metriem, mēs ejam iekšā mūsu pēdējā, varētu teikt, jau jaunākajai, viena no jaunākajām Latvijas trasēm, kas ir uzbūvēta, pateicoties arī pašvaldībai, novadam un cilvēkiem šajā skaistajā motokros trasē, kas ir arī apvienota ir ar zaļo reliefu. Tā trasē? Koša? Ir kaut kāda sarežģījuma grūtības tehnisikā? Tur bišķīt no augšas ļoti dedzina, bet vispārreiz ir super, ir peļķis, ir visur, kur viss, kas vajadzīgs, tas ir. Veiksmi! Paldies! Un tomēr, kā jau enduro, bez problēmām un sarežģījumiem sportistiem brīžiem neiztikt. Kas notika? Vai, esmu nomocījis sajūgu. Un tagad kādu brīdi jāpastāv ēnā, kamēr atrastīs. Nu viss turpināsies? Turpināšu. Nē, esmu pirmais, bet jāpabeidz trasi ir. Bet kā trasa kopumā ir? Vai, savādāk nekā pagājušajā gadā. Ir tāda forša viegla pārbrauciena, kur var atpūsties, bet tad ir tāda grūtāka brīža, te augstspieguma tīka līnija, kur tur ļoti forši uztaisīts, gan augšā, gan lejā, gan šķēršļi, kas tur jāpārvar. Tas bija interesanti. 10 minūtes, superīgi. Lai arī enduro saistās ar mežiem un bezceļiem, šoreiz starts un finišs, kā arī sportistu dzīve, bāzējās pašā pilsētas centrā. Tas tādēļ, lai ikvienam būtu iespēja atnākt, redzēt un iepazīt visu enduro dzīvi, ne tikai aizbraukt vai apskatītos ātrumposmu. Man jau šķiet, ka Madonā patīk šis sportveids. Pēc atklāšanas varēja manīt arī to, un sociālās tīklos kāda aktivitāte ir, tā kā, manuprāt, Madonā ir laba aura un viņai patīk un dažas pasākums. Ir izveidots tāds interesants tēma, kad trasa ir izveidota pilnībā apkārt Madonas pilsētai. Tad iziet no nulles punktu un atgriežas atpakaļ nulles punktam, ietverot visas tādas vecās trases vietas, kur kādreiz ir arī brīk tādas tradīcijas bijušas. Interesanti, ir sevišķi beigās trīs testi grūti, visi trīs jānobrauc, tā kā pārbrauciens interesants, savādāks un karsts ir, līdz ar to ir grūti un vēl divi apļi un vēl rītdien, tā kā būs interesanti, domāju. Un tehniski viss kārtībā? Tehniski jā, tikai jābrauc, galvenais nekļūdīties.
Pēc divu dienu cīņas ar sevi grūti izbraucamos apstākļos šoreiz absolūtais vinnētājs Ivo Šteinbergs. Savukārt komandu kopvērtējumā uzvarētāja Lauri komandai Samer Pallī no Igaunijas. Uz nākamajām sacensībām Smeceres sila mototrasē līdzjutēji tiek gaidīti jau 1. jūlijā, kad notiks Baltijas, Lietuvas un Latvijas kausa izcīņa enduro sprintā.